Tad ir noslēgušies remonta darbi pie Bušnieka ezera, ir izveidota jauna peldvieta, varbūt tās varam kāds bildes arī uzlikt uz ekrānu. Tad tā peldvieta atrodas netālu no Briežu dārza pāri ielai. Agrāk tā vieta, kur šobrīd ir izveidota šī atjaunotā peldvieta, arī kalpojas kā peldvieta, bet tad gadiem ejot viņa bija aizaugusi. Un viņa jau kā peldvieta netika izmantot, bet tā vieta tomēr vēsturiski ir bijusi, un te mēs redzām bildēs, kad ir attīrīta krastmala no niedrēm, ir ierīkotas jaunas pārģērbšanās kabīnes, arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām, ir jauni soliņi, ir piknika galdi ar soliņiem, un šeit ir tā speciālā rampa, kurā varēs arī iebraukt ūdeni arī cilvēku ar īpašām vajadzībām, tad cilvēku ratiņkrēslā. Tad šī projekta ietvaros ir iegādāti arī speciāli ratiņi, kas ir ar paplašinātām riepām, pa kurām varēs cilvēku pārvietot gan pa smilšu segumu, gan arī ūdenī. Tad tas arī tika iegādāts projekta ietvaros, un šis projekts ir izstrādāts kopā ar Kurzemes plānošanas reģionu. Tad mēs redzam šos īpašos ratiņus, ja, kas viegli var pārvietoties gan pa smiltīm, gan arī ūdenī. Un tad projekta kopējās izmaksas ir vairāk 80 tūkstoši eiro, un pašvaldības finansējums šajā projektā tikai nepilni 4 tūkstoši. Es domāju, ka Ventspilnieki un mūsu pilsētas viesi ir atkal iegūši jaunu iespēju, teiksim, lieliski pavadīt laiku, jo ir sevišķi pavasars un vasaras sākums, kad jūrā vēl ūdens nav iesils, bet cilvēkiem gribās ūdens, peldes, ūdens, priekus, jā, tad daudzi dodās gan uz Ventu, gan uz Bušnieka ezeru, un šī atkal vēl viena vieta, kur ļoti labos iespējams arī atpausties. Arī mēs redzam tālāk arī vingrošanas stūrītes ir tāds, nu, ar trenažēriem, kur arī var cilvēku fiziskās aktivitātes uzlabot. Tā kā, nu, es domāju, ka ļoti labs projekts ir īstenots. Tā, nākamā tēma mums ir arī no komunālās pārvaldes par to, ka tad ir nomainījušies gada laiki, ir iestājies rudens, un arī mūsu ziedu skulptūras ir jāpārveido jau atbilstoši rudens un ziemas apstākļiem. Tas ir izdarīts tādās ziedu skulptūrās kā ziedu pulkstenis, bobslīsti, ja, un pilsētas skverā, tāpat tās zemūdens pasauli pie jūras akvaparka, tad basketbola bumba pie olimpiskā centra vārtiem. Un šobrīd notiek aktīvs darbs pie, nu, ziedu skulptūru pārformēšanas gan pārventā pie Mārīšu ģimenes, gan Pīļu ģimenes bērnu pilsētiņā, tāpat tās pie Zaķu ģimenes piedzīvojuma parkā. Bet, un, protams, lielākais darbs un lielākais ieguldījums būs mūsu lielā puķu govs, kas atrodas tilta dārzā, pie tilta dārza. Tad mēs jau zinām jau iepriekšējos gadus, kad ziemas ietērps ir šīs smirgojušās lampiņas. Arī šogad tiks izkārta šīs lampiņu virtenes un tiks iedegts vairāk kā 7000 mazas lampiņas. Un tā šī puķu govs mūs priecēs arī visu tumšo laiku, ziemas periodu, līdz atkal iestāsies pavasars un tad puķu govs tiks ietērta atkal jaunā izskatā ar ziedošiem ziediem. Tā, tad labiekārtošanas kombinācija aicina tad tos iedzīvotājus, kas joprojām saņem rēķinus par atkritumu izvešanu paskastītēs, tad pārdomāt šo iespēju, jo Latvijas pasi paziņojas, kad atkal tiek mainīts izcenojums par šo rēķinu piegādi, ja agrāk tas izmaksāja eiro 60, tad tagad jaunais izcenojums plānojās jau 2,50 eiro par piegādi. Tas ir ļoti liels pieaugums iedzīvotājiem, un tāpēc tiek organizētas šīs informatīvās dienas, jeb apmācības. Tad 5. novembrī
pulkstens 13. Galvenajā bibliotekā, 7. novembrī pulkstens 13. Pārvenes bibliotekā un 8. novembrī pulkstens 13. Galiņciem bibliotekā. Tad šeit gan speciālisti, gan digitālā centra darbinieki palīdzēs iedzīvotājiem sastādīt savu e-adresi, jā, lai šo rēķinu, teiksim, labiekārtošanas kombinācijas varētu nosūtīt e-pastā iedzīvotājiem, lai nebūtu jāmaksā šie liekie izdevumi par rēķinu piegādi. Tā kā noteikti vajag apmeklēt šīs nodarbības un noklausīties šīs lekcijas un noteikti arī speciālisti palīdzēs izveidot šīs e-adreses iedzīvotājiem. Un tāpat tās arī šajās sarunās tiks informēt iedzīvotājiem par jaunumiem atkrituma apsaimniekošanā. Tad pašvaldības policija informē, kad noticis ir kārtējais reids 21. oktobrī, ir izcelti 4 malu zvejnieku tīkli, kurā ir bijuši arī zivis iekšā. Zivis ir atlaists atpakaļ ventā. Un kopumā 24. Gadā ir bijuši 104 malu zvejniecības apkarošanas reidi. Un šajos reidos ir izcelti vairāk kā 20 dažādi nelikumīgi zvejas rīki. Tā kā malu zvejnieki arī neguļ, viņi turpina darboties, bet mūsu policija cenšās viņus apkarot. Tad pašvaldības SIA Ūdeka informē, ka ir iesniegts nozīmīgs projekts notekūdeņu attīrīšanas un dūņu atūdeņošanas efektivitātes paaugstināšanas projektām. Tad projekts ir iesniegts CFLA. Tad kopējais finansējums šajā projektā ir vairāk kā 5,4 miljoni. Un šī projekta ietvaros tad tiks automatizēts, ierīkot jauna automātika vadības sistēmas modernizācijai attīrīšanas ietaisēs. Tad otrs moments ir, kad notiks arī energo efektivitātes un kvalitātes uzlabošana. Tad tiks nomainīti sūkņi, tiks nomainīti gaisa pūtēji uz energo efektīvākiem un efektīvākiem, kas gan samazinās elektroenerģiju, gan uzlabos attīramo ūdeņu kvalitāti. Tad tiks izbūvēts jauns izvads Baltijas jūrā notekūdeņiem. Tad arī šobrīd tāds eksistē. Tad iepriekšējais izvads tika izbūvēts 1977. Gadā, jeb 47 gadus atpakaļ. Un, protams, kad viņš ir nolietojies, jo dažs gads atpakaļ bija arī avārija ar šo izvadu, bet viņš tika salabots, bet jebkurā gadījumā viņš ir jāmaina. Un šī projekta ietvaros, šī arī dārgākā pozīcija, arī tiks nomainīt šis izvads. Tad izvads atradīsies 1,7 km attālumā no krasta jūrā, 8 metri dziļumā. Un tad šī attīrītie ūdeņi vienmērīgāk tiks, teiksim, izšķīdināt Baltijas jūras basēnā. Un tad arī par dūņām, tad pašas dūņas attīrīšanas procesā tiks vairāk sausinātas, ja tagad viņām ir, tad sausnes saturs ir 12-13%, tad ir doma kaut kur ap 20% viņas, teiksim, sausāks pagatavot. Un tad nākamā kārtā, runājot par šīm dūņām, arī tātad nākotnē arī Ūdeka plāno iesniegt jaunu projektu par šo dūņu, teiksim, jau pārstrādi tādā kompas zemē. Tad šīs dūņas tiks savuktas kopā ar augsni un iegūt kompas zemi, kas ir kā mēslojums, kas ir kā augstētīgi augsni, ja? Tad gan apstādījumiem, gan mēslošanai, gan visām pārējām. Tā kā tas ir nākotnē. Un projekta īstenošana plānoja, teiksim, uzsākt plānojās 25. Gadā šos darbus pie nosacījumiem, ja projekts tiks apstiprināts. Jā. Un šī programma tad ir jāīsteno līdz 27. Gadām.
Tad sociālais dienests aicina vēl iedzīvotājus, tad, kas nav izmantojuši iespēju tad kompensēt medikamentus. Tad vēlreiz atgādinu, ka uz šo kompensāciju var pieteikties gan nestrādājušie pensionāri, gan personas ar invaliditāti, kuru pensija apmērs pirms nodokļiem nepārsniec 527 eiro. Un arī bērni ar invaliditāti no trūcīgām un mazdodrošinātām ģimenēm un pabalsta apmērs gadās vienai personai 50 eiro. Lai saņemtu šo atbalstu, iegriežās sociālā dienestā ar iesniegumu un ar izdevumu attiecinošiem dokumentiem. Un sociāla dienesta darbinieki arī izvērtēs šos iesniegtos dokumentus. Tāpat tās sociālais dienests arī aicina tos iedzīvotājus, kas nav izmantojuši arī zobu ārstēšanas un zobu protezēšanas pabalstu saņemt. Tad arī tāds mums ir paredzēts. Tad šo pabalstu var saņemt pensionāru un personas ar invaliditāti. Tāpat tās Černobiļas AS arī seka likvidācijas dalībnieki, kā arī politiski represētas personas, kurām ir piešķirtas trūcīgas vai mazdrošinātas ģimenes status. Arī šeit pabalsts ir 50% apmērā no izdevumiem, bet kopsumā pabalsts apmērs gadā nevar pārsniegt 70 eiro. Tad arī šeit ar iesniegumu un arī ar attaisnojušiem dokumentiem jāgriežās arī sociālā dienestā. Tā, tad šodien ir pasākums jauniešu mājā. Jaunieši arī šogad aicina ciemos pie sevim politiķus, domas deputātus. Plānots, ka pasākumā piedalīsies līdz 5 domas deputātiem, kurā tad jaunieši tad neformālā atmosfērā veiks pārunas, sarunas, diskusijas ar politiķiem. Tāds pasākums notika arī pagājušā gadā, arī šis pasākums bija plaši apmeklēts, jauniešiem bija interese satikties, uzdot dažādas jautājumus. Es domāju, ka arī šodien jaunieši netrūks un jautājumu būs noteikti ļoti daudz. Pasākums sākās 16:00, tā, un vietas nav ierobežotas, tā kā jaunieši, kas vēlas satikties, kas vēlas parunāties, noteikti jādodās ir uz jauniešu māju. Tad izglītības pārvalde informē, kad pirmajā gimnāzijā, tas ir 30. oktobrī rīt, notiks konference, UNESCO dienas ietvaros, jo oktobra beigās notiek šīs UNESCO dienas, un tiek rīkota konference par godu šai dienai. Un konferences nosaukums ir Pēti, radi, maini pasauli. Tad šī konference notiek otro gadu. Pagājušā gadā arī bija pirmajā gimnāzijā šī konference. Tad piedalās ne tikai Ventspils skolu audzēkņi, bet arī reģionu skolu audzēkņi. Tad gan no Novada, gan no Talsiem, gan no Kuldīgas jaunieši. Pirmajā konferences daļā jaunieši būs iespēja uzzināt, ko vairāk par ziemeļblāzmu, par pētniecību, par visumu vēsturi. Un otrajā daļā atkal būs iespēja iesaistīties diskusijās, kopā ar lektoriem analizēt dažādas situācijas. Un šī konference tiek organizēta arī sadarbībā ar Ventspils augstskolu un ar izglītības pārvaldi. Tā kā nozīmīgs notikums pirmajā gimnāzijā. Tad arī izglītības pārvalde aicina vecākus. Tad kā jau vecāki tika informēti, ka no šī mācību gada skolās ir mainījušies virtuves apsaimniekotāji, bija iepirkums veikts. Un mums varētu teikt gatavot 3 firmas ēdienu skolās.
Un vecākiem ir iespēja 8. novembrī, tad no 4. līdz 8. novembrim, tad apmeklēt šīs atvērto durvu dienas virtuvēs, nobaudīt šīs gatavotās pusdienas. Pusdienas īpaši netiks izceltas, viņas būs kā ikdienas ēdienu kartes pusdienas. Un ir sastādīts arī grafiks, tad 4. novembrī Ventspilī, tad 6. vidusskolā šīs atvērto durvu dienas centra sākuma skola aicina vecāks no 5. līdz 7. novembrim, pirmā pamatskola un pirmā gimnāzija 6. novembrī, otrā pamatskola, otrā vidusskola un Ventspils pārvēns pamatskola un trešā pamatskola 7. novembrī un 8. novembrī Ventspils 4. vidusskola aicina vecākus. Tad pusdienas maksā 3 € un 9 € centus. Tad ierodoties uz šīm atvērtām dienām, būs jāsamaksā šī maksa par pusdienām un varēs nobaudīt šo ēdienu. Tā kā aicināt vecāki arī apmeklēt šo pasākumu. Tad Ziemeļkurzemes reģionālā slimnīca informē, kad no novembra 2 reizes nedēļā, tas ir pirmdienās un otrdienās, pacients konsultēs kardiologs Kristaps Šablīnskis. Tad ir iespēja pierakstīties uz konsultācijām pie šī kardiologa, bet jāatcerās, kad ir nākot uz šo konsultāciju, ir jāpaņem saraksts ar visām lietotām zālēm, tāpat tās ar uzturbu bagātinātājiem, ja tādi tiek lietot, iekļaujošās devas, lietošanas biežums, tāpat tā būtu labi, ka būtu līdz arī asinsspiediena mērījuma rezultāti, ko mēs mājās veicām un pierakstām. Un tāpat tās iepriekšējo analīžu un kardiogramu apraksti, ja tādi ir paņemt līdzi. Un arī asins analīzes, ja tādas ir veikts vismaz pusgadu iepriekš. Tā kā šai konsultācijai var pieteikties Ventspils slimnīcā, gan klātienē, gan arī zvanot pa telefonu 636-24-665. Tad zinātnes centrs vīzijums aicina uz mistisko tēlu salidojumu par godu Halloween dienai. Pasākums notiks 31. oktobrī no 2014. līdz 18. Tad pasākums sākās zinātnes centra foijē. Tad pasākums ir bez maksas. Tad tiek aicināti vecāki ar saviem bērniem ierasties ar atbilstošiem Halloween tērpiem. Un būs dažādas aktivitātes organizētas vīzijumā. Tad Sijāk Kurzemes filharmonija informē, ka 4. 31. oktobrī 2019. koncertzālē Latvija muzicēs Francijas dziedātāja trio kopā ar mūzikas apvienību ar mūziķiem gan no Šveices, gan no Senegālas, gan no Izraēlas. Tad biļetes ir iegādājums gan uz vietas koncertzālē Latvija, gan biļešu paradīzes kasē, gan arī citur internetā. Tad teātrinamā Jūras vārti tiks atklāta izstāde sestdien 2. novembrī 2015. Tātad gleznotājas Ditas Lūses izstāde Cita gaisma un fotogrāfa Jāna Bartaševiča izstāde Alisa Espogulijā. Un šī izstāde būs apskatām jūras vārtos līdz pat 29. decembrim. Ieeja bez maksas. Tad biblioteka informē, kad rīt 30. oktobrī 17.30 Galiņciem bibliotekā notiks pasākums bērniem vecumā no 8 un 14 gadiem un tāpat tās arī citiem interesantiem veļu laika tematika ar Kristīni Čērāni, grāmatas šķautnes autori.
piedāvā šausmu stāstu, izgudrošanu, animēšanu, pasākumu iepriekš jāpiesaka pa telefonu 220309 82. Un ceturtdien pulkstens 15:30 arī Galiņciem bibliotekā pasākumu veļu laika tematika raganu pirkstiņu cepumu cepšanas darbnīca. Tad arī šis pasākums ir obligāti jāpiesaka par šo pašu tālruni. Un pulkstens 18:00 Pārvaines bibliotekā notiks Halloween ballīte bērniem un Halloween tēra parāde un koncerts. Tad pirmdien, 4. novembrī, Pārvaines bibliotekā tiks atklāta mūsu Ventspils fotogrāfa Jura Presņikova izstāde COVID-19 tematika, kurā varēs apskatīt vairāk kā 50 darbus, kurā tiek atspoguļoti tā laika ikdiena, tātad gan slimnīcā, gan veikalā, gan uz ielas, tātad dažādos dzīves situācijas šis Covid laiks ir iemūžināts, arī kāzu svinēšana tajā laikā. Tātad visi interesanti tiek aicināti uz Pārvaines bibliotēku uz izstādes atklāšanu. Tad kultūras centrs informē, kad 30. oktobrī, tas ir rīt, 19:00 kultūras centrā notiks izrāde, komēdija, dramaturga Alberta Henrija komēdija Silvija. Tad biļetes ir nopērkamas gan kasē, gan internetā, tā kā aicināti uz šo izrādi. Tad arī kultūras centrs informē, ka notiks arī Deja kolektīvas Strautuguns koncerts un jaunas dejas pirmizrāde. Tad koncerts notiks 2. novembrī, 18:00 jūras vārtos. Tad koncertā piedalīsies gan jauniešu deja grupa, gan vidējās paudzes deja grupa Strautuguns. Un tāpat tās būs viesi no tautas deja ansambla Lielupes studijas, vidējās paudzes deja kolektīvas Lielupe, jauniešu deja kolektīvas Daidala, vidējās deja kolektīvas Usma. Tātad, un īpašie viesi arī būs mūsu deja studija Prieks. Tātad biļetes var iegādāties biļešu paradīzē un arī kasē uz vietas. Tad 4. novembrī Kultūras centrā notiks Kora Kaiva koncerts kopā ar Nacionālā teātra aktieriem. Tad Ainārs Anševskis un Egils Melbārds piedalīsies šajā koncertā. Tad arī šīs biļetes ir nopērkamas gan uz vietas kasē, gan biļešu paradīzes kasē, biļešu cena 5 eiro. Tā, un pēdējā varbūt tā ziņa par bezdarba līmeni. Tad kā jau ierasti rudenī un ziemā bezdarba līmenis parasti nedaudz pieaug, arī šobrīd viņš ir nedaudz pieaudzis. Šobrīd bezdarba līmenis ir 4%, tas ir tik pats, cik arī Latvijas vidējais rādītājs. Tad ir palielinājis tieši par 17 bezdarbniekiem vairāk, kopā mums ir 771, bet apšā laikā ir arī 161 vakance un 49 profesijās. Tad tur ir gan izglītības iestādēs, gan pašvaldības dažādās iestādēs un kapitāla sabiedrībās un apstrādes rūpniecības uzņēmumos ir un arī citos uzņēmumos. Tā kā iespējas darbu apmeklēt arī diezgan plašas.